Lūdzu, lai jauka dzīvošana. To, kā jaunās mājas izskatās pēc pārbūves un kad istabiņas jau ir iekārtotas, to topošie iemītnieki redz pirmo reizi. Viņi neslēpj prieku un plāno, ko liks plauktos un apskata, kur būs atpūtas stūrītis un virtuve. Puķi jau man mājās jau ir 3 gabali puķu podi, tos man jau uzdāvināja. Mana tanta. Nu jā, un šeit, kur es atrodos, man ļoti patīk. Gaidīju jau ilgi jau. Katram no 12 šīs grupu dzīvokļu mājas iemītniekiem ir savs dzīves stāsts. Kāds mitis ilgstošs sociālās aprūpes centrā, kāds citu uzraudzībā mājās. Aija joprojām ir satraukta par savu neseno vecāku aiziešanu mūžībā. Viņas brālis saka, šī būs iespēja sākt dzīvi no jauna. Jo viņa visu dzīvi ir tā kā mūžīgais bērns, jā. Nu, mamma arī viņu nelaida, kā saka, no savām rokām. Viss ir skaisti, viss jauns, tīrs, talps. Iedzīvosies, viss būs kārtībā. Beidzot iemāc būt pastāvīgam, jā, daudzsēs varbūt būs jauns, protams. Bet, nu, tas ir vajadzīgs. Es domāju, ka jau sākumā būs bišķi tā jocīgā, tas pirmās dienas, bet, nu, es domāju, ka pēc tam būs tīri forši. Sākotnēji ēka tika projektēta ar dzīvokļiem 8 iemītniekiem. Atsedzot konstrukcijas, atklājās, ka tā ir daudz sliktākā stāvoklī. Sienām un jumta konstrukcijām jāveic pamatīga pārbūve. Tad arī nolemts, ka ēku paaugstinās 2. Stāva līmenī, iegūstot papildu telpas 4 iemītniekiem, vietu atpūtai un sanitāriem mezgliem. Sociālajā dienestā uzsver, ka šāda iespēja cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem ir ļoti nepieciešama. Mēs zinām, ka daudz cilvēku ģimenē dzīvo pie vecākiem, vecākā aprūpē, pāraprūpē, bet šeit viņi arī gan dzīvos atsevišķi, gan iemācīsies dažādas prasmes. Rēķināties ar savu budžetu, samaksāt ar visus rēķinas laikus, organizēt savu dienu. Kuldīgas novadā šī ir jau 2. Grupu dzīvokļu māja cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Šī pakalpojuma nodrošināšana uzticēta Latvijas samariešu apvienībai. Nu, mīlestība, draudzība viņiem noteikti vajadzīga, viņiem vajadzīgs ir tāds, lai viņi jūt, kad viņiem ir tāds stiprs plecs, jo ir jāiegūst to cilvēku uzticību, lai viņi tiešām justos labi, lai viņi uzticās cilvēkam. Un ja viņi uzticās, tad mēs esam draugi. Jāteic, ka Kuldīgā durvis vērs arī sociālo pakalpojumu centrs Tilts, kurā uz dažādām nodarbībām tiek gaidīti gan pieaugušie, gan bērni ar dažādu raksturu traucējumiem. Abi projekti īstenot ar programmas Kurzemi visiem atbalstu. Ieva Benefelde, Lans Peršvits, Skrundas televīzija.